Re, viss ēters ir te. Trīs dienu garumā. Trīs dienu, ja? Jā, trīs. Trīs, vesels trīs dienas. Jau no šodienas, vai ne? Jā, līdz trešdienai. Kas? Mēs mākam rēķināt. Āgenskalnā norisināsies cirka un ielu mākslas festivāls ar Rīga. Tas ir viens no Rīgas vasaras kultūras programmas notikumiem, kas veltīts Baltijas mākslinieku daļradai un jaunradai. Un šoreiz tas aktualizē tieši cirka kopienu Baltijas valstīs. Pasākums notiks Rīgas cirka pagaidu maivietā Zeļielā un ieeja tajā ir bezmaksas tiesa ar iepriekšējo reģistrāciju. Bet šorīt mūsu studijā ir festivāla producents Jānis Laucenieks, ar viņu aprunāsimies. Vēlāk arī redzēsim divu dalībnieku uzstāšanos, tad būs somu igauņu akrobātu pāris, bet par to nedaudz vēlāk redzam, viņš šobrīd iesildās, ja, būs Kerts Ridaste un arī Sāna Lepenen no Somijas, lūk, šobrīd arī viņu iesildīšanos vērojam. Bet jā, šobrīd Jāni, labrīt. Labrīt. Augusta beigas, igadēja tradīcija, 9 gadi festivālam aprit, nu tas izklausās pēc tāda laba brieduma. Droši vien var izdarīt secinājumus par to, kā tad cirka un ielu māksla ir mainījusies un izaugusi šo 9 gadu laikā. Nu, man jāsaka, ka cirka māksla mainās un attīstās nemitīgi. Un, man šķiet, ir interesanti vērot tieši attīstību Latvijā, jo mums ir notikusi nu, tāda pārmaiņa no tradicionālā cirka uz vairāk moderno, laikmetīgo cirku. Un festivāls Rīga nu, tur līdzi un arī piedāvā māksliniekus ne tikai no pasaules, bet šogad arī koncentrējoties tieši uz Baltijas valstīm. Kādreiz jūs varbūt bijāt vien tādi, nu ne sava ceļa gājēji, bet tā, varbūt nedaudz alternatīvi no tā klasiskā jā, dzīvnieku cirka, tad tagad faktiski jūs esat pīķi ar šīm cilvēku prasmēm, ar filozofiju, ar kaut kādu iestudējumu dramaturģiju arī. Jā, jā tieši tā. Acīm redzot, gaisā tur ir kaut kas ir. Kā to, jā, Baltijas cirka kopiena, tas, ko es gribēju paveicāt. Jā. Baltijas cirka kopiena, kāda vispār mums viņi ir? Vai vispār var runāt par Baltijas cirka kopienu? Vai tā sadarbība nav tikai tāda atsevišķa festivāla, tā ir diendienā? Kāda tā ir? Jāsaka, ka Baltijas valstīs cirka mākslinieki ir, viņi eksistē un viņi jau ir bijuši nu, ļoti sen. Mums ir patiesībā ļoti spēcīga cirka tradīcija. Vienīgi šobrīd ir tā, ka varbūt viņi nav tik izcelti un tā kā mēs esam tādā brīvā tirgus laukā, tad bieži vien ar laikmetīgā cirka māksliniekiem asociējas Francijas vai Beļģijas vai citu rietumu valstu mākslinieki vai Zviedrijas, piemēram. Bet arī mums ir cirka mākslinieki un mūsu uzdevums ir viņus pacelt saulītē un nostiprināt arī cirka kopienu. Varbūt kopienu tādā veidā kā nu, cirka ģimeni. Mēs arī runājam šādā terminā. Un kaut kā savienot Baltijas valsts un apvienot spēkus un attīstīt, atbalstīt māksliniekus. Mm-hmm. Mēs te pirms tam paspējām parunāt, un jūs teicāt, jā, ka arī Covid gadā, pagājušajā gadā, respektīvi festivāls notika, tas netika izlaists. Kā ir šogad? Cik jums tas varbūt patraucēja vai nepatraucēja to programmu izveidot tādu, kādu jūs gribat? Un cik plaša tā programma būs? Cik tālu aiz Baltijas robežām varbūt vēl sniegsies? Jā, nu, ļoti labs jautājums, tāpēc, ka Covid pandēmija noteikti ir ietekmējusi arī mūsu veidu, kā mēs organizējam šo pasākumu. Un laimīgā kārtā cirks ir tāda māksla, kas var notikt ārā, un līdz ar to ir daudz salīdzinoši vieglāk šie ierobežojumi, bet tajā pat laikā mums ir ļoti jāpadomā par ļoti daudz noteikumiem un par drošību ne tikai māksliniekiem, bet arī skatītājiem, kas ir mūsu prioritāte. Jā, es saprotu, ka būs jāreģistrējas, ja? Varbūt pavisam īsi ieskicējiet, kā tur tas notiks, lai varētu to redzēt un baudīt. Jā, tātad pasākums notiek bez maksas un reģistrēties var caur Eventbrite platformu, kas šīs saites ir atrodamas mūsu mājaslapā Rīga.lv, Facebook un Instagram. Un tas ir domāts, lai mēs kaut kā monitorētu cilvēku plūsmu, lai mēs varētu pārliecināties, cik daudz cilvēku atnāk, un arī pārliecinātos, ka visiem cilvēkiem, kuri vēlas, ka viņi ir
droši. Mums jārunā ātri laikam, jo es saprotu, mākslinieki ir iesiloši, viņus nedrīkst atdzesēt, bet sākumā tomēr bijām pajautāt, kā jūs raksturot mūsu šī rīta akrobātu pāri Sānu un Kertu, kurus mēs redzēsim jau pēc brīža. Jā. Tieši tā, mums ir arī tas gods piedalīties Baltic Circus on the Road, kas ir arī tāda programma uztaisīta tieši, lai attīstītu šo Baltijas mākslinieku kopienu. Un Kerts un Sāna piedalās šajā programmā un viņi arī parādīs savu izrādi Hippopotamus, kas ir izrāde par, nu, par cilvēku spēku, par mūsu pieņemšanu, sevis pieņemšanu un sabiedrības pieņemšanu mums apkārt. Un paši mākslinieki ir pāris no Igaunijas un Somijas. Un, nu jā, un tad viņi rādīs, ko viņi māk. Jā. Nu, droši vien šobrīd Sāna, Kert, welcome, and the floor is yours, so to say. Hey. Just awesome. Thank you very much, Katri, tas te Sāna Lepenen. Tas bija, jā, nu... Tas bija, wow! Labi, ka mums ir tik augsti griezti, ka mums bija iespēja šo redzēt un parādīt. Beidzot plakāt līdz pašai augšai, vai ne? Tas ir vienreizē, ka skatoties cirka māksliniekam, tas viss notiek ar tādu, it kā tur redzi, ka tur darbs ir apakšā. Jā, gluži it kā, vai ne, jā, un smaids. Ar cilvēku, ar mālīti žonglē. Bet tik tiešām viņi šodien jau, jā, uzstājas arī. Jā, tieši tā. Pavisam kopā cik mākslinieku festivālā? Tas variācijas, apmēram. Bet tās variācijas ir noteikti katru dienu cits nedaudz. Jā, mums ir katru dienu ir trīs izrādes. Un sākas pulkstens, vakara programma sākas pulkstens 7:00 iet līdz apmēram 9:00, bet tāpat laikā ir arī programma bērniem un rotaļu laukums notiek no 5:00 līdz 7:00. Tad izglītības programma ar cirka skolu sadarbībā, jā. Tieši tā. Brīnišķīgi. Paldies, es domāju, tie, kas varbūt pat nebija dzirdējuši vai domāja, ai, nu iet, neiet, tagad noteikti pēc šī priekšnesuma es ceru un ticu, ka gribēs aiziet, tā kā pamatīgu, jā, reģistrējieties un harpūnas āķi esam iešāvuši publikā, es domāju, šo priekšnesumu. Paldies liels, ka atnācāt šorīt arī pastāstīt par to. Jā, festivāls. Jā, Jānis Laucinieks bija pie mums šeit, Laikmetīgā cirka un Ilma mākslas festivāla Rīga producents un, protams, kā jau stāstījām, arī Kert Rīdaste no Igaunijas un Sāna Lepenen no Somijas ar vienreizēju akrobātikas priekšnesumu. Viņu izrāda Hippopotamus. Jau tātad arī šodien festivālā būs skatāma.